kā ir ar jūsu šīs grupas locekļiem? Vai viņiem ir arī kādam specializēta izglītība fotografijās, fotografēšanā? Par cik Latvijā īsti nav tādas speciālās fotoskolas. Nu, ir profesionāla tehniskā skola vien, bet tā ir jāatzīst, ka diezgan bēdīgā stāvoklī pagaidām. Jo man ir pie manis nākuši studenti no šīs skolas, kuri no praksē pie manis studiju un ir diezgan kaut kādas tomēr ļoti novecojuši tās metodas, jā, analogajā fotogrāfijā tiek mācīti un tā tālāk. Pasniedzēja laikam arī ir kaut kā ļoti iesīkstējuši un principāli, kas turās joprojām pie analogās fotogrāfijas, kaut arī viņi jau ir ļoti ekskluzīva lieta, varētu teikt, kas ir tikai, tiešām tie, kas tur var atļauties, tā ir ļoti dārga lieta. Un tas prasa arī daudz līdzekļus tādā tieši tehniskā lieta ziņā. Jo, un tāpēc tā ir skola vienīgā, kas ir, un viņi ir diezgan tādā. Un tad ir kursi dažādi, kas pasniedz tādas kā kursus un nosauc par fotoskolām, pat par fotoakadēmijām. Tur pasniedz it kā pazīstami Latvijā fotografi lekciju veidā, un tie ir maksas, un jāatzīst arī, ka es neesmu redzējis tāds ļoti, ļoti veiksmīgi, jo tad drusiņ biznesiņš vairāk ir pēc manas iedrīkstā, lai teikt. Tā kā Maskavā ir fotoakadēmija, protams, ka pie mums nebūs. Es domāju, Latvijā liekam ir pāris fotogrāfi, kas ir beiguši Maskavas fotoakadēmiju. Bet to fotografijas mākslu principā var arī apgūt pats personu? Tieši tā, ja to mīl šo pašu procesu un ja saprot fotografijas nozīmi, tad to var apgūt. Aizmirst pateikt, piemēram, Jāņa Rozentāļa mākslas vidusskolā man meitiņa arī mācījās, un tur bija foto nodaļa, kad varēja pāriet pēc otrā kursa uz foto nodaļu. Tāda glezniecība, un tur citas nodaļas, jā, un viņi izvēlēja starp glezniecību foto nodaļu. Tā kā tur tādā veidā, jā, tur arī kaut kādā veidā var to fotogrāfiju apgūt. Bet vairāk viņi ir kā papildus mācība, bet nekā tāda tiešā kā foto izglītība tieši. Raimo Lielbrīdis tur ir pasniedzējis. Bet viņas ir no jūsu šiem biedriem, vai ir kādam kaut kādi kursi izieti? Jā, ir Jāzepam Višņevskim laikam būs. Viņš visvairāk ir izgājis Rīgā un šīs te kā tās fotoakadēmija. Es pagaidām nezinu. Mana meitiņa vēl ir beigusi šo foto nodaļu Rozentāļa mākslas vidusskolā. Un jūs pieņemsim savas meitas un Jāzepa bildes, nevis bildes, bet zināšanas salīdzināt ar pārējo fotogrāfu zināšanām. Vai jūs manat tur kaut kādu atšķirību? Ir kaut kas, ko jūs varat pamācīties no viņiem? Jā, atklāt sakot, man pat grūti ir atbildēt. Laikam, kad nebūs, lai cik tas izklausās, tā nevisai pazemīgi, bet nebūs pagaidām. Kā ir ar tām akadēmiskajām zināšanām? Vai viņas, cik lielu lomu viņas spēlē šajā fotomākslā vispār? Vai var iztikt bez šīm zināšanām? Akadēmiskās zināšanas kā tādas, jebkurā gadījumā der priekš tādas izglītojošas, katram, kas kaut ko ar kaut ko nodarbojas, šī zināšanas tādā ziņā der. Bet vai viņas ir noteicošās, to gan es negribētu teikt, jo ir daudz, ļoti daudz teorētiķu visos, es domāju, virzienos, ne tikai fotografijā, kur
praktiski tas nedarbojās, viņi nespēja to praksē parādīt. Tā būs teorija. Viņa noder, protams, ja piemēram kaut kādā mākslas kritiķiem, jā, fotokritiķiem, ok, tas viss ir, bet kā personīgi tas ir kā papildus. Bet pamatā jābūt galvā katram talantam. Talantam pirmkārt, otrkārt tādam darbam, kad tu slīpē un vērtē citu autoru darbus, vērtē, spēj novērtēt to, kas, ko cits ir radījis un kāpēc viņš radījis, nu, analizēt otra fotogrāfa. Līdzīgi kā dzejā arī dzejniekiem arī nav nekādu speciālu skolas, tur no filologiem pārsvarā, bet lielākoties viņi veidojas no tā, kad viņi mīl dzeju, raksta, lasa daudz dzeju un tā tālāk. Un līdzīgi ir fotografija, ja tā drīkst teikt. Kad mīl fotografiju, viņi spēja viņu analizēt, spriest un tad pašveidot. Nu, protams, ka ļoti, ļoti vēlams, ja ir kaut kādas zīmēšanas, gleznošanas, nu, talentas un tā. Man pašam tas ļoti palīdzējis. Es pats arī biju šī mākslas akadēmijā. Kā tas palīdz? Tie principi ir praktiski tie paši. Kompozīcijā, jūs domājat tieši? Jā, viss ieraudzīt, kadru ieraudzīt, kompozīciju ieraudzīt, tonālās attiecības, gaismēnu attiecības, arī, nu, protams, tur fotografijā vēl ir filozofiskā, nu, kā lai pasaka, tāda kā prizma, ja, kur kas arī ir svarīgi, un tas arī glezniecībā tieši tas pats, nu, tā kā tur ir, tas ir ļoti vērtīgi, ja to var apvienot. Arī, nu, Jēkabpils mākslas skolas, kas nākuši, ir, tie ir diezgan veiksmīgi autori fotografijā. Mm. Cik sen jūs pats nodarbojaties ar fotografijas veidošanu? Laikam jau būs no 11 gadu vecuma. No 11 gadu vecuma? Jā. Kā tas sākās? Sākās ar to, ka man tēvs pasauc laboratorijā, kā jau parasti, un es redzēju to brīnumu, kā tā fotografija tur tumsā izveidojas. No, tad no jūsu tēvs arī bija fotogrāfs? Viņš nebija fotogrāfs, viņš bija, kā lai pasaka, uz visām pusēm meistars, jā, viņš bija juvelieris, pulksteņu meistars, mūziķis, instrumentus pats būvēja, viņš pats šūvējis, šūt, mācēja fotografēt un ar tehniku nodarbojās uz visām pusēm, būvēja laivas, nu, romantiķis vārdu sakot, bija gleznoja, protams, jā. Jā. Nu, kaut kā līdzīgi man arī sanācis, kad es arī praktiski lielu šo diapazonu, izņemot mūzika, man ir pati pasvešāka, nu, patīk mūzika, protams, bet arī ģitāra trinkšķina padruskai, bet ne tā kā tēvs. Tas nebija kaut kas ļoti, ļoti ekskluzīvs 11 gados spēt jau ar fotografēt. Tajā laikā tas kaut kādos 13 gados jau krāsaino fotogrāfiju mēģināja apgūt priekš tajā laikiem. Tas bija kaut kas diezgan unikāls. Nu, bet tas bija tādā, tas visu laiku gāja cauri. Padomju laikos bija problēmas arī ar tehniku. Fototehnika bija apzināta laikam, tā bija valsts politika, tāda nosacīti sliktā kvalitātē, lai mums pasaulē mēs parādītu, ka mums ir fotogrāfi un fototehnika un viss, bet lai kaut ko nopietnu varētu smalki nobildēt labā kvalitātē, tas bija vairāk veltīts, laikam, kara vajadzībām. Nu, un tad mēs mainījām fotoaparātus paši, mēģinām viņus uzlabot un skrūvējām un krāsojām tur iekšā viņam. Nu, varu sakot, tur ir milzīga atkal skola tieši tajā tehniskajā pusē. Tā kā nelielas atšķirības ir no tiem laikiem. Nu, es domāju, salīdzinoši ar mūsdienas poguļu kamerām, profesionālajām, tur noteikti ir atšķība milzīga. Protams, kvalitāte, jā, un viss tur, piemēram, ja toreiz kāds varēja uzdrīkstēties nopirkt ārzemju fotoaparātu,
Un 2000 rubļi maksāja kaut kāds ļoti vienkāršs spoguļu kamera ar filmu, protams. Nu, toreiz jau arī visur pasauli digitālajies jau ir nesen samērā laiks. Foto, un tur ir daudz ar šķēpu laustu, cik viņš ir labs un cik viņš ir jau tur. Nu, tomēr cik var teikt, vairāk kā gadsimts ir fotografēts uz filmas, un tagad to nolaust un pateikt, ka filma vairs nav vajadzīga, ir diezgan sarežģīti. Bet tie, kas spēja tam tikt pāri un to saprot, ka pamatā ir pati fotografija, nevis veids, kā viņa ir tapusi, tiem strauji iet tālāk. Es jums tādu jautājumu gribēju uzdot. Skaidrs, ka fotogrāfam ir nepieciešams talants, bet ko maina šis te fotoaparāts? Tomēr ir šis te cenu diapazons ir milzīgs. Var fotografēt ar parasto fotokameru vai ar spoguļu kameru. Vai tas ir no talanta atkarīgs vai tomēr tā tehniskā puse ir ļoti svarīga? Tehniskā puse, protams, ir kaut kādā mērā svarīga, bet viņa nekādā ziņā nav noteicošā. Jo pamatā ir talents, ja nebūs fotoaparāta, tad man būs zīmuļas pie rokas. Ja nebūs zīmuļa pie rokas, es ogli atradīšu kaut kādā krāsnī vai kaut kur, un es kaut ko mēģināšu zīmēt uz papīra. Nu tā kā es domāju, tam nav nozīmes izšķirošās. Protams, ja gribam pilnveidot to visu, ja, tad noteikti, kad tā kā jebkurā jomā, tehniskā kvalitāte ir patīkama, ka viņa ir labāka. Mm. Un otra lieta ir, ja par to nav jāiespringst, ka tev tur kaut kas nesanāks, vai tev kaut kas tur uz labu laimi būs, nu, piemēram, kā tas bija padomju laikos, tas bija lielā mērā veiksmes spēle, jā, vai tur sanāks tā fotografija, vai nesanāks, jā, vai filmiņa būs no labas partijas, vai no sliktas partijas, jā. Jā, tagad mēs varam nofotografēt, apskatīties, 5 reizes izdzēst, vēlreiz nofotografēt. Un mēs varam mērtiecīgi radoši strādāt, tieši domāt par fotogrāfiju kā tādu, nevis par to, kā mums tas vispār izdosies dabūt to, kā man tevs teica, vat, ja var pazīt to cilvēku uz fotogrāfijas, tad fotogrāfija ir izdevusies. Tas tā bišķi pārspīlēts, bet nu, uz to pusi ir. Tā kā šis moments ir ļoti svarīgs, un es pat gribētu tā teikt, ka tieši tās tehniskās iespējas mums ļauj tagad radoši darboties uz pilnu klapi, cik mums galviņā ir, bet ir otra problēma, kad jo mēs esam digitalizējušies vairāk, jā, jo mums arī galvā šeit arī digitalizējusies domāšana, un mēs esam nosacīti aprobežotāki tādā ziņā, jā, kad mums vairāk cipariņi tur lēkā, nevis tādas radošas domas, jūtas un tā tālāk. Nu, mēs no dabas esam bišķiņ tālāk. Un tas it kā tas mums diezgan daudz nozog un nepalīdz, ka mums varētu tā nobalansēt visu, kad savā domāšanā, ka mēs atstātu digitālajam un to, kas ir no dabas dots, to atstātu pie sevis un turētu kā ļoti, ļoti vērtīgi kaut ko. Un tad šīs lietas apvienojot, tur ir tas rezultāts, jā. Tā kā, nu, šī tāda tēma, ko mēs, protams, nevaram izrunāt pusstundas laikā, nevelti mēs sanākam 3 gadus pa 3 stundām katru mēnesi vismaz runājam. Tā kā tur ir ļoti interesanti. Atklāt sakot, man, ja drīkst, kad tieši atjaunojās fotogrāfijas tāda, nu, mīlestība pret fotogrāfiju tieši tad, kad uzradās digitālās apstrādes iespējas.